dāmas un kungi. Kā no 1935. gada lāča plēša rokās mēs pārakstam vēsturi, kur katrā kokā ir zīlīte, kā vēlodze krit pļavā. Dāmas un kungi, mēs šeit visi pulcēsimies ar likteņa pirkstu. Skatīsimies viens otram radzenēs, skatāmies vikinga pīšļo. Izšķirošais svilpes trieciens. Bez skariem epitetiem, bet ar lielu atbalstu. Tiekamies no 5. līdz 10. septembrim pie Brīvības pieminekļa.